Re, viss ēters ir te! Bet 13. Gadu septembra 2. svētdien Latvijā ir tēva diena. Šodien to plaši atzīmē visā Latvijā. Liela daļa tēva dienas pasākumu koncentrēta Rīgā. Viens no tiem bija svētku gājiens, kurā vairāk 100 cilvēku kopīgi devās no brīvības pieminekļu uz Vērmanas dārzu. Turpina man kolēģi Zanto Zolpalode. Sākotnēji mazs pulciņš, kas dažu minūšu laikā pārauga plašā gājienā no brīvības pieminekļu līdz Vērmanas dārzam Rīgā. Vairāki simti tēvu ar bērniem, kā arī mammas, vecmāmiņas, vectētiņu un citi vienojušies tēva dienas gājienam. Šoreiz tas veltīts nevien Latvijas, bet arī Ukrainas tēviem. Gājiens noslēdzas Vērmanas dārzā. Mūsu aptaujātie tēvi stāsta, ka priecājas atzīmēt tēva dienu. Tā ir tāda ļoti īpaša sajūta, kad tev bērni tajā dienā uzaicina, ka tev izrāda cieņu, godu, saka paldies. Nu, tas ir ļoti svarīgi. Forši būt šajā cilvēku pulī un acum redzot visi šeit ir tevi, līdz ar to jā, ir forši, forši kā apvieno visus tevus. Un noteikti arī mātes palīdz. Mums ir pats foršākais tētīs! Mans meitenis man ir Lutina šodien tā. Viņš mums ir īpašs tētis. Viņš ir 5 bērnu tēls, 2 burvīgi dēli un 3 burvīgas meitas. Jūs apsveicu šodien, apsveicāt tēti šodien. Jā. Apsveicu papiņu, labi darbiņš, apsveicu. Paldies, paldies. Apsveicam par tik lieliem dārgumiem, jā. Paldies. Tēvi ir vien vairāk iesaistās bērnu audzināšanā. To parāda gan aptaujas, gan dati par paternitātes atvaļinājumu izmantošanu. Tēvi nevēlas būt palīgi mamām, bet gan līdzvērtīgi vecāki. Man liekas, mums nav tā nodalīts pusi uz pusi, bet man gribētos domāt, ka mēs esam līdzvērtīgi vecāki. Tādi laimīgākie dzīves brīži ir būt tētim, priecāties, dot mīlestību un saņemt mīlestību atpakaļ. Tas man nozīmē būt tētim. Ir superīgi pavadīts laiks ar bērniem. Jā, un es negribu palaist garām to mirkli, redzēt, kā viņi aug, palīdzēt attīstīties un būt kopā ar viņiem. Kā pirmo tēva lomā mūsu aptaujātie uzsver atbildību un nerimstošas rūpes, kā arī spēju bērnu dēļ atmest netikumus, lai rādītu piemēru. Zando Zobalūda un Zigur Ceicēns, Latvijas televīzija.